rakstnieks, kurš piedzīvoja savādāku likteni, ir Mārtiņš Sīverts, jo viņa ceļš bija dramatisks. Viņš bēgļu laivā braucienā devās uz Gotlandi, un ceļā viņš pavadīja šajā bēgļu laivā, tas bija 44. Gada. Vēls rudens pavadīja vairāk par 40 stundām, laiva avarēja, uzskrēja uz klints, un būtībā šie cilvēki, šī pārpildītā laiva, un braucēji atradās ļoti bezpalīdzīgā stāvoklī, bet tajā laikā, kad bēga laivu plūsma bija visai intensīva no Kurzemes krasta uz Gotlandi, arī Zviedrijas patruļu kuģi dežūrēja, viņi palīdzēja bēgļiem tikt līdz pirmajai sauzemē, kas bija Gotlandes sala. Svešumā viņš bija tāds pats bēglis kā visi citi. Zviedrijā dramaturgs bija paciņu svērējis, krāvējis Stokholmas stacijā, latviešu papildu skolas Stokholmā vadītājs, arhīvu strādnieks, tomēr visu pirms rakstnieks, kurš arī trimdā turpināja rakstīt lugas, jo bija izteikts teātra cilvēks, kurš gan nonākot svešumā bija zaudējis teātru, proti skatuvi. Tomēr viņš to izveidoja no jauna Stokholmā, rakstīja lugas, iestudēja, līdzspēlēja un administrēja. Zīvert agrākajos gados tapušās lugas un svešumā tapušie viencēlieni, kamerlugas, tika un arī tiek vēl joprojām iestudētas dažādās, vēl joprojām darbojošās latviešu dramatiskās kopās visur pasaulē. Piemēram, Austrālijā darbojas vēl joprojām vairāk teātri, un Mārtiņa Zīverta lugas ir viens no tām, kuras tik pa laikam tomēr vēl iestudē. Un jāatzīst, ka Mārtiņam Zīvertam šī teātra lieta un arī lugu rakstīšana bija hobijs ārpus maizes darba. Bet jā, viņš pats tātad izveidoja šo savu trupu un ar trupu devās viesudrādēs pie latviešiem Vācijā, Anglijā, un viņš ir viesojies pat arī Austrālijā. 40. Gadu otrajā pusē, kad latvieši Zviedrijā bija nodzīvojuši tikai dažus gadus, bija bažas par to, kā izvērtīsies, īpaši pēc latviešu leģionāru izdošanas Padomju Savienībai, kā izvērtīsies viņu liktenis. Un daļa no viņiem brauca prom, izvēlējās aizbraukt no Zviedrijas uz Kanādu, uz Ameriku, arī pat uz Austrāliju, arī pat uz Argentīnu. Arī Mārtiņš Sīverts bijis vienu laiku domīgs par to, vai izceļot, bet tad izlēms palikt. Kaut tādēļ viņam bija nokārtots, viņš varēja braukt arī uz Kanādu pie draugiem. Un lūk, ko viņš saka, kāpēc viņš nebrauks. Bet ko es tur darīšu? Te es esmu iedzīvojies Zviedru dzelzceļa strādnieku lomā, un jau ilgāku laiku to tēloju ļoti labi. Par spīti tam, ka rokas nešpatni sāp no pārsaldēšanās un pārstiepšanās. Bet tās ir lietas, ko no ārpuses neredz. Lai kaut ko uzrakstītu, jāceļas no rīta trijos, kad dažas stundas virtuvē ir manā rīcībā. Tad šī ir atkal iezīmējis Mārtiņa Sīverta darba telpa, radošā darba telpa ārpus ikdienas darbiem. Mārtiņš Sīverts zemgalietis, nāk no Zemgales, ir Latvijā bija studējis filozofiju, un tādā arī viņa lugās ļoti bieži tiek risināts arī būtiskas filozofiskas problēmas. Jāteic, ka trimdā viņš vairs nerakstīja lielformātu lugas, drāmas, komēdijas, traģēdijas. Par viņu žandru svešumā kļuva kamerlugas, pielāgojoties trimdas apstākļiem, pielāgojoties ir tam, ka, ka lugā darbojas pāris personas, tad attiecīgi trupa vai dramatiskā kopa vai nelielais teātris ir mobilāks, lai varētu šo iestudējumu izrādīt vairākas reizes, pārvietojoties, piemēram, pa Zviedriju vai braucot uz Vāciju vai vēl uz kādu citu zemi. Uz jautājumu, kā rodas lugas, Mārtiņš Sīverts atbildējis divajādi. Vai no autors meklē ideju, vai no ideja atrod viņu pašu. Tad atkal šī atbilde ir tāda stipri filozofiska. Mārtiņš Sīverts bija un arī ir latviešu modernās drāmas rakstnieks. Ar saistošu problemātiku, skatavisku spraigumu, koncentrētu dzīvi izteiksmi, dzīvu dialogu un centrālais ir cilvēks un cilvēku attiecības. Neraugoties uz vēsturisko fonu, laikmetu, darbības vidi un laiku. Kritiķis Jānis Rudzītis, rakstot par Zīvertu, viņu nosauca par latviešu dvēseles glābšanas un teātra fanātiķi. Kaut arī Mārtiņš Sīverts pats atzina, ka lugu nav vērts drukāt, jo to neviens nelasītu, un ka lūga eksistē tikai tad, kad tā ir iestudēta, tātad izrādīta uz skatos, viņš jutās ļoti pagodināts. Gan tajos brīžos, kad Austrālijā latvieši izdeva Mārtiņa Zīverta lūgas, faktiski tādas butnīciņas 30 sējumos,
70. 80. gados. Un tikpat ļoti pagodināts viņš bija arī tajā brīdī, kad profesors Viktors Hausmans šeit Latvijā viena no pirmajām izdeva arī, apgādā zinātni, izdeva arī Mārtiņa Zīverta lūgas un kamera lūgas. Jo tas, kaut arī viņš to pats noliedz, jo būtībā pēc savas rakstura bija ļoti kautrīgs un atturīgs cilvēks, bet tas viņam nozīmē ļoti daudz. Tieši arī tas, ne tikai lūgu publicēšana, bet arī apceres par viņu, un arī tas, ka Latvijā vēl joprojām ik pa laikam kāds no Latvijas vai nu profesionāliem vai amatieru teātriem iestudēja Mārtiņa Zīverta lūgas. Un Mārtiņam Zīvertam visu mūžu garumā, īpaši dzīvojot svešumā, ļoti svarīgi bija arī jautājums par valodu. Jo viņš uzskatīja, ka vienīgā cerība trimdā ir valoda un teātris. Jo teātris ir tas, kurā var dzirdēt dzīvu, literāru pareizu valodu bez ikdienišķiem sārņiem, kas neapšaubām nāca klāt dzīvojot svešā vidē. Tāpat grūti iedomāties, kā bez Mārtiņa Zīverta un arī, es teikšu, arī bez Anšela Veglīša lugām trimdā būtu attīstījies arī latviešu teātris, varbūt arī nebūtu. Trimdas vidē būtiski nozīme ieguva savulaik Mārtiņa Zīverta lugā komēdijā Minhausena precības radītā Ulubele, par ko viņš dzīvojot svešumā 1951. Gadā rakstīja. Un es domāju, ka tas diezgan precīzi izteica gan viņa paša pasaules uztveri, paša dzīvošana svešumā un arī tas, par ko viņš domāja un uz ko viņš cerēja. Tad viņš rakstīja. Ulubele simbolizē gaisa pili, ko katrs cilvēks pats klusībā sev ceļ. Tāpēc arī šis vārds ir, tā sakot, no gaisa paņemts. Tam nav gara radinieka nevienā citā valodā, tāpat kā laimes zemē. Ko tas apzīmē? Nav geogrāfisku robežu, ne ar vienu valsti. Un domām ceļu uz turienu neviens nevar liekt. Un mēs zinām, kad svešos ceļos bez laika novecojuši, mēs reiz tur apgriezīsimies, mēs atkal kļūsim jauni un sāksim dzīvi no gala. Vēl viens autors, kurš savu literāro debiju pieredzēja Latvijā, kuru tajā laikā saistīja mākslinieka vide un arī bohēmiska vide, bija Viktora Eglīša ģimenē dzimušais rakstnieks, arī dzejnieks, arī lugu autors, arī gleznotājs Anšlavs Eglītis. Par viņu Andrejs Johansons teicis asvērotājs, asprātīgs, atjautīgs satīriķis un krietns stilists. Savukārt komponists Volgangs Tārziņš viņa dēvēs par džentelmeni latviešu literatūrā. Savukārt Anšlava Eglīša Dairads vispamatīgākais pētnieks, profesors Viktors Hausmans, atzins, ka ir grūti iedomāties kādu citu latviešu literātu, kurš būtu sev apliecinājis tik daudzās radošās izpausmēs. Prozaists, gleznotājs, dramatiķis, tēlotājs, mākslas kritiķis, dzejnieks, kino kritiķis, tūkotājs. Un tas viss vienā personā. Protams, atšķirīgojas laikos, vai mēs to attiecinām uz Latvijas laika vai uz svešuma laika, šīs dominantes bija atšķirīgas. Bet tajā pašā laikā Anšlavs Eglītis pamatot ir arī dēvēts par ražīgāko latviešu trimdas autoru līdzās Aīdai Niedrai, Valdemāram Kārkliņam, arī Gunaram Javinovskim, par kuru šodien arī nedaudz runāsim. Savulaik kritiķis Jānis Rudzītis atzins, ka Anšlava Eglīša parādīšanās rakstniecībā bija notikums, un ka viņš ir autors, kas nejūtas aicināts kaut ko turpināt vai arī kaut kam pieslieties, bet toties paplašināt latviešu rakstniecību ar kādu svaigāku ievirzi. Anšlava Eglīša bēgļu gaitas iezīmē vispirms Berlīne, un jāatzīst, ka viņš kopā ar dzīvesbiedru gleznotāju Veroniku Janelseņu Berlīnē bija tieši tajā laikā, kad bija lielie uzlidojumi un ļoti daļa latviešu arī to starp gāja bojā šajos uzlidojumos. Vēlāk viņš dzīvoja Švābijā un jutās diezgan nost no latviešiem, jo tā bija franču zona, kurā salīdzinoši latvieši bija vismazāk. Bet vistuvāk lielā kā vieta, kur latvieši bija visvairāk, bija Eslingen un uz turieni. Anšlavs Eglītis devās bieži, un tur Eslingens latviešu teātrī ir izrādīja viņa jaunākās lugas. Tātad viņš svešumā devās jau kā pazīstams autors, jo bija iznākusi, jo Latvijā jau bija izdoti Līgava mednieka. Viņš jau bija pabeidzis romānu Homo Novus,
bet romāns Homanovs iznāca grāmatā tikai Vācijas bēgļu nometņu laikā 46. Gadā. Trimdas apstākļi pavēra un parādīja arī cilvēku dziļāko būtību, un arī cilvēks un viņa dažādās puses ir viens no Anšlava Eglīša Dairadas krustpunktiem. Tā ir raiba un interesanta persona galerija, kuru Anšlavs Eglīts atklāja savos tekstos. Vietums viņa skatījums uz cilvēku sadabībām, arī vājībām, ir ironisks, taču viņš nekad nekļūst sarkastisks, un būtībā viņš visus savus varoņus, neatkarīgi no tā, cik viņi būtu labi vai slikti, ja šādās kategorijās mēs varam runāt, viņš visus savus varoņus arī ļoti mīl. Bet visbūtiskākā nianse, ko Anšlavs Eglīts patur arī trimdā dzīvojot savos literājos darbos, jau gan Līgavu pentniekos mazāk, bet Homanovus portretētā latviešu inteliģence un radītie dažādie mākslinieku tipi, faktiski ik pa laikam parādījās mazliet modificētā veidā, trimdas apstākļos arī citos viņa darbos, un tādējādi manā uzskatā šis ir viss tāds būtiskākais viņa pienesums, tieši dažādojot tipus, dažādojot to cilvēku galeriju, kuru tēlo, jo tos arī viņš vislabāk pazina. Un arī daļā no tiem ierakstīja ļoti konkrētas dzīvēreiz sastaptus māksliniekus un viņu raksturu īpašības. Iebrauc no Vācijas bēgļu nometnē, tātad nedzīvojot īsti nometnē, viņš iebrauca Ņujorkā, jo visu ceļš veda vai nu sākotnēja kuģī vai nu uz Ņujorku vai nu uz Bostonu, un tad attiecīgi no tā svietas, kur viņiem bija šis uzaicinājums vai ielūgums vai apstiprinājums, uz kuru no Amerikas pusēm viņiem doties. Anšlavs Eglīts mēroja ceļu vilcienā vai autobusā cauri visai Amerikai no Ņujorkas līdz Rietumkrastam. Un tādējādi arī viņš varēja vērot Ņujorku. Viņa atteica, ka pastāv viedoklis, ka ja rakstnieki dzīvoja vai kultūras cilvēki dzīvoja Amerikā, tad viņi bieži tikās. Bet tas ir absolūts mīts, jo Anšlava Eglīša piemērs parāda to, ka šī attēluma bija tik milzīga un tās finanses iespējas tolaik tik niecīgas, ka viņi tikās ļoti reti. Un tālāk ļoti interesants arī šajā gadījumā, Anšlava Eglīša gadījumā, izpētes objekts ir viņa saraksti, jo viņš sarakstījās ar ļoti daudziem latviešu rakstniekiem, saviem kolēģiem, un sarakstījās pat vienu kontinentu robežās. Un jāties, ka viņš visai reti, pat reti bija tā reize, ka viņš pats redzēja arī savu lūgu iestudējumus, piemēram, Ņujorkas latviešu teātros vai Vašingtonā vai Bostonā. Un viņš tikai pēc tam lasīja atsauksmes par to, kā uzņēmuši skatītāji viņu lūgu iestudējumus. Tā kā tā ir vēl viena tāda. Tāds fakts, kas ir jāņem vērā arī domājot par latviešu kultūras cilvēku arī tādu satikšanās iespēju. Un, manuprāt, visai būdams arī ļoti vērīgs, tātad ņemot vērā arī viņa mākslinieku gleznotāju izglītību, viņš arī ļoti daudz pievērš uzmanību dažādām detaļām un dažādām niansēm, kuras varbūt cits rakstnieks nemaz nebūtu tik ļoti ievērojis. Un tādien, manuprāt, ļoti interesanti ir viņa apraksta, piemēram, par Kaliforniju, par viņam ļoti patika kāpa kalnos, viņš ir viens no tiem, es nezinu, nevienu citu no trimdas rakstniekiem, kurš devās profesionāli kāpt kalnos, viņam ir arī kalnā kāpējas stāsti. Bet viņš arī tādējādi arī ļoti labi varēja aprakstīt arī vispār vidi, apstākļus, citādību. Un šeit viens piemērs, kā viņš apraksta savu, kā viņš jūtas dzīvojot Kalifornijā. Pāri kaimiņa treknajiem banānu un avokādo kokiem, pāri firziķu dārzam, jūdzi pusotri lejup, aiz pilsētiņas blāvo klusais okeāns. Es esmu pieredzis pie šīs ainavas un parasti to nemaz neredzu, bet reizēm man gadās it kā atmosties no sapņa. Es atceros, ka ir tieši 1. janvāris, ziemas vidus. Es paskatos uz savām basajās zandalēs jautajām kājām, uz kalna nogāzi, kas apaudzēta ar sārtām ģerānijām, kurām patiesībā būtu vieta puķu podos, siltā istabā,
un Piepeši visa apkārtne man liekas ērmīga, sveša un neticama. Un es brīnos par dzīves dīvainībām, kas mani, kārtīgu ziemeļnieku un rīdzenieku, atspēlējušas pašā pasaules malā Kalifornijā. Salīdzinot ar citiem autoriem, jāteic, ka Anžela Veglīša tas interesantākais pienesums latviešu trimdas prozā, jo tiešām ļoti daudz romānu tik tajā laikā sarakstīti, ir tas, ka viņš tēloja tieši rietumu piekrastes latviešus, Amerikas rietumu piekrastes vidi, latviešus, diezgan noslēgtu latviska vidi, diezgan reti tajā ienāca kāds ārpus latviešu vidas dzīvojošs. Bet tas ir interesanti lasīt, ja mēs salīdzinām arī ar latviešu trimdas literatūru kopumā. Jo tas ir tā ir tāda šķautne, ko var aprakstīt autors tikai dzīvojot tādā vidē, nu, neizdomājot, kā tas varētu būt bijis. Un Anžela Veglīša ir arī starp tiem autoriem, kurš ir mēģinājis rakstīt arī par padomu Latviju. Par to, kas ir noticis, jo viņam visu mūžu sāpēja tas, ka viņa tēvs neziņa par to, kas īsti notika ar viņa tēvu, kāpēc viņš tika arestēts, kāpēc viņš tika nonāvēts, un arī būtībā tas iemesls, viņu vairāk kārt aicinā arī braukt uz Latviju, viesoties, viņš nebrauc tikai tālab, ka nebrauc, un teica, ka nebrauks līdz tam brīdim, kamēr nebūs viņa tēvs rehabilitēts, un tikai tad, bet nu, tā braukšana tā arī nekad nenotika. Spēja ar humoru paraudzīties uz savu ikdienu un arī uz visu to, kas notiek. Tomēr viņam pieder arī tādas diezgan sāpīgas atziņas, ka viņš ka Amerikā viņš nejutās kā mājās, jo, un tas ir citāts no viņa viena literārā darba, jo viņš saka, cilvēks var justies mājās tikai tur un tad, ja tas var sarunāties ar mūža vecu ravētāju burkāndobē, un saprast, ko saka knauķis, kas tikko spēja aizsniegt ganu krancim līdz ausīm.